Amigo, lá se sarou a louco. Quatro lectes. Não arte. Tiquei teve. Es mil vezes asmo. Kādā dīvainā sulā savas lūpas tu mērc, ka tās kvēlo tik sarkanu dvesmu. Tur, kur bulvāri kūp, tevi satiku reiz, un vairs nezinu miera ne mirkli. Uz tā stūra, kur lūdz naudu ubaks sev greiz, mani samīs drīz ilgas kā zirgi. Vai tā diena vai nakts ielās klīstu viens pats? Rauju lapas no kokiem un ceru, ka uz kādas no tām būs skūps, vai tavs skats, bet tās tukšās es notikās beru. Kur tu esi, mans draugs, vai tai blāzmā, kas kūst man no vientuļa mākoņa sejas? Jeb no tevis man tik, kā šīs ilgas, kas lūst man asā un satrauktā dzejā. Miglā saro loks, ko tur liekties, nav vērts. Tikai tevi es mīlējis esmu. Laikam asinīs manās savas lūpas tu mērc, ka tās deg ar sarkanu dvesmu.